Re, viss ēters ir te! Rīta dienas vidū Rīgā Doma laukumā darbu sāks labdarības maratons Dod 5. Darbojoties un dzīvojot stikla studijā līdz pat 23. decembrim, Radio 5 LV DJ dienu un nakti atskaņos tikai klausītā izvēlētas dziesmas. Katra ziedotie 5 eiro garantēs stundu drošībā tām ģimenēm, kuras bēg no vardarbības. Turpina Aija Kince. Stikla studija šeit, Doma laukumā, jau gatava, taču logus vēl sēdz plēves. Šis ir mirklis pirms. Rīt visi trīs DJ sāks darbu, taču tas nenotiks tik publiski kā citus gadus. Nebūs ne svinīgās ieslēgšanas, ne ārā gaidīšanas un arī dziesmu vislabāk izvēlēties internetā. Covida laiks ieviesis jaunus drošības noteikumus. DJ būs redzami un dzirdami, taču pat stikla studijas viesus viņi nesatiks klātienē. Pirmo reizi mēs patiešām būsim absolūti izolēti no visiem, jo arī viesu zonā DJs no viesiem nošķirs stikls un mums neviens klāt netiks. Lodziņš, aiz kura bija satiekami ziedot LV darbinieki, būs slēgts. Izvēlēto dziesmu nevarēs reģistrēt, taču ziedot šeit uz vietas varēs. Ja jums netīšām sanāk iet gar Doma laukumu, tad ziniet, Dod 5 tur tiešām būs. Jūs varēsiet arī iemest savu ziedojumu stikla studijas ziedojumu kastē. Nu, vienīgais būtu ļoti forši to darīt un mēģināt izdomāt to darīt tādā brīdī, kad neviens cits to negrib darīt. Jo tas ir mazākais, kas mums ir nepieciešams šogad liela pulcēšanās. Visi līdzekļi tiks ziedoti tam, lai ģimenēm, kas cieši no vardarbības, palīdzētu šeit un tagad. Maratons sāks rīt 12. Dienā un ilgs 152 stundas līdz 23. Decembra vakaram. Un jau no rītdienas arī Latvijas televīzijas dienas ziņas pieslēgsies stikla studijai, lai uzzinātu, kā DJ'iem klājas. Aija Kince, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.